Re! Viss ēters ir te! Ciešāka sadarbība starp Latviju un Indiju, ekonomikas un kultūras jomā, it īpaši izglītībā, intensīvāka sadarbība starp abu valstu parlamentiem, kā arī kopēja interešu pārstāvēšana starptautiskajās institūcijās. Šos jautājumus šodien Rīgā ar Latvijas augstākajām amatpersonām apsprieda Indijas viceprezidents Venkaija Naidu. Tikmēr starptautiskā uzmanība Indijai īpaši pievērsta saistībā ar Kašmīras konfliktu, kā arī Indijas centieniem kļūt par ANO drošības padomes pastāvīgo dalībvalsti. Par ko tika runāts arī Rīgā un plašāk Toms Pastors. Indijas viceprezidents Venkaija Naidu ir līdz šim augstākā Indijas amatpersona, kas viesojusies Latvijā. Tas ir simbols sadarbībai, kas pēc Latvijas prezidenta teiktā kļuvusi intensīvāka kopš Latvijas vēstniecības atklāšanas Delī 2014. Gadā. Prezidents Levits arī izteica cerību, ka Indija drīzumā varētu atbildēt ar līdzīgu soli, kā arī izveidot sadarbības grupu ar Baltijas valstīm Indijas parlamentā. Šādas indikācijas šodien ir, un es tiešām apsveiktu šāda veida parlamentārās grupas izveidošanu Indijas parlamentā. Indijas viceprezidents no savas puses izcēla potenciālu sadarbībai ekonomikas un investīciju jomā, kas tika pārunāts arī ar Latvijas premjerministru un ekonomikas ministru. Ministru kabinetā arī parakstīts sadarbības programma kultūras un izglītības jomā nākamajiem trim gadiem. Tikmēr starptautiskajā arēnā Indija meklē sabiedrotos savai cīņai par ANO drošības padomes pastāvīgās dalībvalsts statusu. Mēs veidojam 1/6 daļu no pasaules iedzīvotāju skaita, jeb kurai starptautiskai organizācijai bez Indijas līdzdalības nav demokrātiska pamata. Tāpēc ir nepieciešamība demokratizēt ANO drošības padomi. Mēs apmainījāmies ar viedokļiem šajā jautājumā, un man prieks, ka Latvija piekrīt mūsu viedoklim. Starptautiskā uzmanība Indijai pašlaik īpaši pievērsta saistībā ar atņemto speciālo statusu Indijas pārvaldītajai Kašmīras daļai, kas vēsturiski bijusi par pamatu vairākiem kariem starp Indiju un Pakistānu. Rīgā Indijas viceprezidents Kašmīras jautājumu sīkāk nekomentēja, taču uzsvēra, ka šogad atkārtoti demokrātiskā ceļā pārvēlētā Indijas valdība turpinās realizēt neatkarīgu politiku. Esam mieru mīloša valsts, gribam mierīgi līdzās pastāvēt ar visiem un nejaucamies nevien iekšējās lietās. Vienlaikus mēs negribam, lai kāds cits iejauktos mūsējās. Mēs paliekam uzticīgi demokrātijas principiem un parlamentārai sistēmai. Tāpat Indijas viceprezidents šodien apmeklēja Latvijas Nacionālo vēstures muzeju, tikmēr Nacionālajā bibliotēkā turpmāk būs apskatāms šodien atklātais par Indijas nācijas tēvu sauktā Mahatmas Gandija krūšutēls. Toms Pastors, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.